Sveiki! Esmu Aiga un mana kolēģa Kristīne. Esam divas māmiņas, kuras šujas sausos bumbu baseins bērniem. Bumbu baseina bērniem ir mūsu roku darbs. Šujam pašas uz vietas Latvijā, Ventspilī, bet piegādājam pa visu Latviju ar kurjeru starpniecību un ne tikai pa Latviju, arī uz ārzemēm. Bumbu baseiniņi sastāv no mīksta porolona, viss caur apkārt maliņas ir mīksts, kā arī matracīts iekšā ir mīksts, lai bērni dauzoties, spēlējoties, nekas viņiem netraucētu, viņi nesasistos, un piezemēšanās būtu mīksti arī lec iekšā baseinā. Dažādi vecuma bērni, protams, izdomā sava veida rotaļas, kā izmantot un pielietot šo baseini. Komplektā ietilps arī bumbiņas, mazajā baseinā 200, lielajā baseinā 500 bumbiņas, protams, papildus arī ir iespējams iegādāties. Tāpat arī mēs iesakām lielo bumbu baseinu bez bumbām sākumā izmantot kā manēžu. Tas ir arī viens no mūsu jaunumiem, ko mēs jaunajiem vecākiem ar zīdaiņiem iesakām. Mūsu sameklē tātad var sociālajos tīklos, Facebook, Instagram, protams, mums ir e-pastiņš arī info@bumbubaseini.lv un mūsu, protams, mājaslapa. Tur var smelties iedvesmu, kā arī tur var pasūtīt baseiniņu turpat mājaslapā.